Re, viss ēters ir te. Te jau par klasisku joku kļūst frāze nav ko vilkt, kad persona, kurai jāizcieš garderobes elementu izvēles mokas, stāv pie pārpildīta drēbju skapja, bet izeja no šīs bezizejas dažkārt mēdz būt jauna apģērba iegāde. Tomēr tieši neizmantotais apģērbs, ja tas vēlāk nonāk vidē vai atkritumos, ir viens no būtiskiem planētas piesārņojumiem. Kā mazināt tekstilu atkritumu apjomu un risinājumu meklēt mudina kampaņu nav ko vilkt? Mēs esam sazinājušies ar tās dalībnieku, Latvijas zaļā punkta direktoru Kasparu Zakalu. Labrīt! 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 Ja par šo kampaņu runājam, tad Rīgas centrā tiešām tiks arī vidas instalācija atklāta, lai tā fiziskā, materiālā veidā norādītu uz problēmu, proti drēbju kalns, simbolizējot tos tekstilu apmērus, kas nonāk sadzīves atkritumos. Kā vispār ir pēc faktiem, datiem, skaitļiem? Cik liels apjoms drēbju tiešām vienkārši atkritumos ir nu tā, nonācis un atrodams? Jā. Man ļoti patika tā jūsu frāze, ko jūs teicat, stāv pie skapja un brīnos, nav ko mugurā vilkt. Statistikas dati liecina 89% apģērba pēc to lietošanas beigām nonāk atkrituma poligonos un vienkārši tiek aprakts un aug tie kalni mums ar vienu nu, vairumā un vairumā. Un tāpēc mēs esam nolēmuši uzsākt jau ātrāk nekā to nosaka Eiropas Savienība, ātrāk šo te tekstila apsaimniekošanas sistēmas izveidi. Tātad 25. Gads, tas ir zīmīgs gads, kurā ir jābūt izveidotai tekstila atkritumu šķirošanas sistēmai, visapvarošai. Bet tas, ko mēs redzam, kad iedzīvotāji jau tagad ir gatavi un jau pat tagad šķiro un labprāt šķiras no šiem nolietotajiem tekstila atkritumiem, lai dot iespēju, tā teikt, jaunu dzīvi vai aizsūtīt uz pārstrādi. Latvijā katru gadu apmēram 27 tūkstoši tonu tekstila izstrādājumu nonāk tirgū, gan kā jauni apģērbi, gan arī kā lietot. Tas ir apmēram 14 kg uz vienu iedzīvotāju. Un mēs veicām aptauju, un apmēram 87% iedzīvotāji saka, jā, mēs labprāt šķirot, tikai dodiet mums šos te konteinerus. Jā, sakiet lūdzu, kāpēc apģērbs, nonāsētais apģērbs, nu arī tiek uzskatīts par bīstamiem atkritumu, jo nav taču plastmasas maisiņš, varētu domāt? Tur tā lieta, ka nav tik vienkārši, jo, piemēram, ja apģērbs ir saražots no sintētikas, un tad nonākot poligonos ir vajadzīgi apmēram 200 gadi, lai tas šis sintētiskais materiāls sadalītos. Un apģērbā ir diezgan daudz dažādu, nu, tiešā veidā varbūt nav kaidīgu vielu, bet, piemēram, siltinājums, kas ir biezējās jakās, satur hloru, kaut vai tāds vienkārši piemērs. Un tādī pašā laikā, piemēram, nu, mēs sāksim cīnīties ar sekām, savāksim, pārstrādāsim šo apģērbu, bet mēs arī aicinātu cilvēkus, pirms tiešām dodās un pērk jaunu apģērbu, izvērtēt, vai tiešām jums ir nepieciešams šis te jaunais apģērbs, varbūt tomēr pastāvot un parakājoties tajā pilnajā drēbju skapī, mēs atradīsim kaut ko noderīgu. Sakiet, pēc jūs teiktā 87, ja nemaldos, ja procenti, kas ir gatavi šķirot cilvēku un vienlaikus 2025. Gads, kad ir jābūt visapturošai šķirošanas sistēmai. Ko jūs gan viņiem, gan tiem atlikušajiem 13% teiktu, ko tad darīt līdz tam? Kādā veidā tad rīkoties, ja šis apģērbs, piemēram, ir šķirojams, ir kaut kas nedarīgs, atliekams malā, cilvēks ir gatavs izvētīt savu skapi? Nu tad, kur kāds telefona numuriņš, kaut kur zvanīt vai vienkārši doties kaut kur likt maisiņā blakus līdzās sadzīves konteineram? Jā. Nu, es varbūt atgādināšu, ka mēs pagājušajā gadā uzsākām septembrī pilotprojektu 6 mēnešu garumā un uzstādījām 20 konteinerus Rīgā un pie Rīgas apkārtnē. Šie konteineri vēl joprojām tur atrodas. Un šis konteineru klāsts ir papildināts vēl ar 20 jauniem konteineriem un vēl 20 vietām Ziemeļvidzemē šķirošanas laukumos, kur šo nolietoto tekstilu var nodot. Bet, protams, es teiktu, jautājiet savam atkrituma apsaimniekošanas operatoram vai arī griežaties pašvaldībā un jautājiet, kur ir šie konteineri. Jo vislabākās lietas tiek risināts tad, kad rodās iniciatīva, tā teikt, no apakšas, kad sabiedrība pieprasa. Un tad jau augšai nekas cits neatliek, kā vienkārši nodrošināt šo te šķirošanas sistēmu. Un tāpēc arī šodien tiks parakstīts memorands, kurā ir apvienojušās dažādas puses. Un memorandā ir izteikta apņemšanās, kad sistēma ir jāveido, sabiedrībai ir jādod iespēju šķirot šos te tekstila atkritumus, lai 25. Gadā mēs nevis pēdējā brīdī attaptos, bet mēs jau būtu gatavi tagad. Un mēs uzskatām, ka šo sistēmu var palaist no 22. Gada Latvijā. Un šīs ne minētās puses, kas jau atbalsta tagad, tā ir vidas
Vides ministrija, tas ir Latvijas darba devēja konfederācija, Latvijas tirzniecības rūpniecības kamera, vieglās rūpniecības asociācija, Sarkanais krūsts, Latvijas atkrituma apsaimniekošanas organizācija. Vēl es varētu minēt gan RIMI, gan RDA, un mēs aicinām vēl daudz citus. Daudz partneru, un skaidrs, jo vairāk partneru būs, jo tas arī būs efektīgāk. Paldies šorīt par šo sarunu. Es vēl no savas puses piebildīšu, ka ir arī atsevišķi apģērba veikali, kas arī aicina savus pircējus nākt pie tiem un vienkārši arī nodot apģērbu, kas tālāk jau tiek nodots pārstrādē. Un jā, nu tātad šodien arī tiks atklāta tiešām iespaidīga instalācija Rīgas centrā Drēbju kalns, bet palūkojoties skapī un padomājot, ka nav ko vilkt mugurā, varbūt ir jāpadomā divreiz.